Šodien raidījumā redzēsiet, domu viedru grupa Talsu vizuālajai identitātei vēlas atgūt svītru kodu, mazdārziņos raža novāda zagļi, pastendē divas dienas darbojās dzijas krāsošanas laboratorija, īsto Latvijas saimnieci meklē arī Talsu novadā, Vandzene no savas skolas atvedās ar dziesmu un Talsu pakalnus pierībina motocikli. Atdodiet brunčus. Ar šādu nosaukumu šovasar sociālajos tīklos ir izveidota domu biedru grupa. Un šobrīd tajā ir ap 500 dalībnieku, bijušo un esošo talsenieku, kas vēlas pilsētā atgriezt iepriekšējo vizuālo identitāti, jeb svītru kodu – Talsu brunča krāsās. Jūnija beigās zinātniece un integrētās marketinga komunikācijas eksperte par savu dzimto pilsētu sociālajos tīklos uzrakstīja emocionālu auditu, kas viņas prāt veido Talsu zīmolu. Tam sākoja negaidīta komentāru gūzma un citu bijušo un esošo talsinieku vēlmi iesaistīties, līdz gala rezultātā jau pavisam drīz tapa domu biedru grupa. Es nebūtu darījusi kaut ko tālāk, ja iedzīvotāji paši nebūtu izteikuši šādu vēlmi un sākuši rakstīt man vēstules un izrādījuši interesi, ka viņi grib darboties. Dombiedru grupā apvienojušies uzņēmēji, dizaineri, pavāri, sabiedrisko attiecību un mārketinga speciālisti, kas nustrādā citās Latvijas pilsētās un daudzi citi aktīvisti, daudzi sot arī anonīmu atbalstītāju. Viņi emocionāli atzīst, ka sāpot sirds, ka novada kontekstā Talsi kā pērle esot pazaudējusi uzmanību. Jaunu vizuālo identitāti Talsu novads izmanto no pagājušā gada. Sākumā es domāju, nu labi, nu cilvēki centušies, varbūt ka es esmu pārāk konservatīva. Varbūt jāļauj iedzīvoties, un tad tu skaties uz to jauno identitāti, dienu, mēnesi, gadu, un saproti, nu nav. Un vēl tā sirds atpakaļ pie tā brunča, kurš ir daudz labāk iedzīvojies, saprotamāks un tuvāks, un daudz vairāk atspoguļot to Talsu būtību. Šeit arī nedaudz prasās rebrandings, jeb šīta brunča stāsta atjauninošana, pielāgojot to nedaudz mūsdienām. Es nesaku, ka ir jāatstāja tā, kā tas ir bijis, bet es pilnībā nepiekrītu arī tam, ka mēs nogriežam veco. Neatkarīgo ekspertu grupa esot gatava palīdzēt pašvaldībai ar konsultācijām, taču viņam arī esot plāns B, ja rīcība nesekošot. Skaidrs, ka tas ir viss jāskatās kontekstā, mums nav tāda gatava parauga, tagad ņemiet šito lieciet. Nē, tas viss ir diskusija jautājums kopā ar pašvaldību, kopā ar citiem talsiniekiem. Tāpēc mēs arī Facebookā cenšamies iesaistīt parastos talsiniekus, ja varbūt, ka mums nav taisnība. Galu galā tā ir tāda visu kopīga lieta. Mēs novērtējam šo iedzīvotāju iesaisti. Manuprāt, ikdienā tāpat varētu būt lielāka daudz dažādos ar citos ar pašvaldības darbu saistītos jautājumos. Šobrīd ir svarīgākais saprast, ko var izdarīt pašvaldība. Lai atkal nepaliek tā sajūta, ka lielākie darbi paliek uz papīra vai arī izrunāti darba grupās. Tas bija ierosinājums no zīmola izstrādātājiem vairs neizmantot saukli, bet jāatzīst, ka ikdienas darbā mēs īsumā ļoti izjūtam šī saukļa trūkumu gan dažādos reklāmas materiālos, gan arī publiskajā komunikācijā. Līdz ar to ir tā doma, ka izveidojoties jaunajam novadam, mēs noteikti organizēsim iedzīvotāju konkursu, kā tas bija noticis iepriekš Talsu novadā, kur būs aicināts ik viens iesūtīt savu variāciju par jaunā Talsu novada saukļu un labprāt arī izmantosim to, kurš būs arī lielāko iedzīvotāju to pozitīvo vērtējumu. Pašvaldība atzīst, ka svītru kodu drīkst izmantot joprojām, un tas arī tiekot darīts. Jo septembrī sākšoties darba grupas, kur strādās Talsu, Rojas, Dundagas un Mērsaga novada speciālisti, un viena no grupām būšot veltīta tieši apvienotā novada zīmola jautājumam. Tajā tikšot iesaistīt arī domu biedru grupas aktīvisti. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. Zaļi, negatavi un arī bojāti, norauti tomāti. Tādu šī mazdārziņa īpašniece atrada savus tomātus kaimiņienes ūdensmucā. Tā bija sestdiena. No rīta mēs atbraucām uz dārzu un mums tomāti zaļi un sarkani un visi nolasīti. Nu, viss kaimiņienei tāpat. Nu, tā mēs bēdājamies un viss. Un šodien kaimiņiem skatās savā ūdensmucā, un tur visi mūsu tomāti peld. Ir zaļi, ir sarkani, jau sapuvuši un vēl veseli. Nu, tā mums te iet. Un tur jau vairāk kilogramu sanāk? Ai, tur ļoti daudz kilogramu. Es domāju, ka nu, vairāk kā 10 varbūt pat. Es domāju, ka šoreiz nebija puišeļi. Puišeļi ņēma un sakapai tur kāpost vai kabats, ka šitie bija tādi, kam
varbūt vajadzēja ēšanai, zakuskam, bet viņi varbūt bija straucēt un vienkārši iemiet to tīkliņu tajā ūdensmucā. Un viss. Šī nav pirmā reize, kad dažādi noziedzīgi nodarījumi ir veikti kādā no mazdārziņiem. Pamestajās dārza būdās apmetas bezpajumtnieki, jaunieši meklē izklaides vietas un kāds cenšas atrast pārtiku. Ja šajā pavasarī iedzīvotāji aktīvi meklē mazdārziņus, kur audzē tomātus, kartupeļus un citus dārzeņus, tad nu viņi saskaras ar skarbo realitāti. Bez viena tomāta. Visi norūk. Nu, pilnīgi tukšie paliek. Te bija 35 tomātus, palika 6. Tā jau nav pirmā reize, kad kaut kas nelāks jums dārziņos ir noticis? Skaidrs, ka nav pirmā reize, bet neko jau mēs nevaram darīt. Nebija tik trak? Tik trak nebija. Bija kabačs sakapāt, kāpusts galviņš sakapāts, zied nogriezt tulpēm. Nu, tādas sīkumi, bet tomātus mums ļoti žēl. Jo te jau ir ieguldīts gan darbs, gan finanses, gan spēks un enerģija. Un galvenais maz bērniem nav ko iedot. Un pašiem arī nebūs ziemi. Un pašiem arī nebūs. Nu, tā. Tā mums te iet. Arī... Un apkārt jau, ka parunā te visos... Kaimiņiem ir kartupeļi noņemt. Ne jau visi, bet nu, 8 krūmi izraut. Nu, viss apkārt visiem kaut kas... Nenolaižās rokas, kad tā notiekās? Nu, jau gandrīz tā ir, ka jāsaka ar divu dārzam. Talsu novada pašvaldības policijas pārstāve atzīst, ka dažādi nodarījumi mazdārziņos novērojami ne pirmo gadu un aicina cilvēkus pašus būt vērīgākiem. Ja pamanītas aizdomīgas personas, to fiksēt video vai fotogrāfijās, kuras pēcāk varētu nodarēt, meklējot kādu, kas veicis postījumus. Tā kā iedzīvotāji ir snieguši vairākas informatīvas zvanas par to, ka mazdārziņu teritorijā atrodas nepiedarošas personas, Talsu novada pašvaldības policijas inspektori, respektīvi dežūrējošā grupa, ir veikusi vairākus apsekošanas reidus vakarpusēs mazdārziņu teritorijā Talsos. Pašvaldības policijai viņa var zvanīt, ja viņa mana, ka notiek kaut kādas huligāniskas darbības vai pamana svešas personas, ja tur atrodas. Šajā gadījumā arī var zvanīt valsts policijai, tā kā mums ir vienāds tas darba lauciņš. Un grupa tiek nu, tā tad izbrauc. Diezgan grūti ir notvert vainīgās personas, tāpēc es varētu pateikt to, ka īpašniekiem pašiem ir jāsargā savus īpašumus. Mazdārziņu teritorijās nevajag atstāt vērtīgas lietas. Ja mazdārziņu saimniekiem radušies materiāli zaudējumi, tad ziņojums jāiesniedz valsts policijā. Šogad Talsu pusē ir saņemti 3 iesniegumi. Viens par kartupeļu zādzību, 2 par tomātiem. Tāpat valsts policijā stāsta, ja vainīgo nenoķer nozieguma brīdī, tad pēc tam jau atrast un sodīt kādu, esot praktiski neiespējami. Baiba Denberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Tur man aiz muguras jūs varat redzēt tādu kā laboratoriju. Šeit čaklas dāmas krāso vilnu, un to viņas dara ar dabīgiem materiāliem. Piemēram, no 2018. Gadā nogāztā ozola mizām. Zaļā pļavā, Stendes upes krastā uz dzīves uguns, rokdarbnieces nodarbojas ar būršanu. Vismaz tā saka viņas pašas, bet patiesībā viņas eksperimentē ar dažādiem augiem un kā tie spēj nokrāsot baltu dziju. Un skats šeit tiešām kā improvizētā laboratorijā. Ir izēj materiāli, reaģenti, vārīšanas, maisīšanas un žāvēšanas procesi. Darbs nav viegls, ir laikietilpīgs, bet rezultāts neprognozējams. Un tieši tas esot tik ļoti aizraujoši. Grāmatā var smelties tikai to pamatu, to principu. Katram meistaram savi piegājieni, savs stils un savs toņbus. Un arī krāsojot divreiz vienu toni nedabūs. Kaut vai var precīzi uz gramiem svērt augus, cik tur būs, cik būs kodinātais līdz un ko skalos viss var darīt, bet divus vienādas nedabūs. Jā. Laboratorija kārtīga. Pagājušo reizi, kad mēs krāsojām, kad 2 gadu atpakaļ 3 pie kultūras nam mēģinājām, un tad mēs no krāna ūdeni krāsojām, un tad tie toņi pavisam savādāk sanāk.
un te ir mīkstais ūdens, un tā pļaviņa, un gaiss, un atmosfēra, un mums būs superīgākās krāsas. Zirgskābenes, asinszāle, cūku pupas, peoniju lapas – tā ir neliela daļa no augiem, ar kuriem dāmas eksperimentē. Bet pats vērtīgākais izēja materiāls ir ozola miza. Tas bija sens ozols, kas audzis Pastendes centrā, un pirms 2 gadiem Birutai Austrupai izdevies iegūt tā mizu, jo pēc vētras koks nolūzis. Un tagad, ja mēs meitenes arī jau staigā pa pļavu un dārzu, es aizēju pie tansi, o, samtenes zied, nu tā skaists krāsas, jārauj zied, jau nosiet krāsot. Jo tā, kas sāk krāsot, tad tiešām gribās jau turpināt un mēģināt, jo katra reize kaut kas jauns un interesants veidojās. Vai esat jau kādreiz ko tādu darījusi? Ļoti sen bērnībā, jo man mamma bija rokdarbniece, un mamma mājās krāsoja dzijas, un tad es esmu redzējusi, bet tā pati neesmu vēl krāsojusi līdz šim. Ozols ir šeit pat Pastendes ozols, jā, un rezultāts skaists vispār, pelēks, ļoti skaists. Krāsot ar augiem tikai tāds, nu, piezemēt, jāsaka. Spilgtos košos toņus jau ir diezgan grūti. Spilgt, ja saka, ka nav sarkanais tons. Sarkano tonu var dabūt no īsto madaru, jeb, ko mēs saucam par zeltano madaru, saknēm. Ziediešanas laikā vākt saknes. Bet tā kā tās saknes, lai nokrāsotu, vajag ļoti daudz. Ne tikai šis ozols ir īpaša vērtība meistarklasē, bet arī iemesls, kāpēc rokdarbnieces vispār to dara. Nākamajā gadā Talsu novadniecei, rokdarbniecei Ilgai Madrai būs 100 gadu jubilies izstāde. Savas dzīves laikā viņa sarakstījusi 9 grāmatas, pierakstījusi vairāk nekā 3000 dažādus rakstus un arī dzijas krāsošanas receptes. Tās dzijas sakrāsotās mēs iedīsim Pastendes rakstos, ko Ilga Madrai savākus arī Pastendes raksti. Mums ir kā 40 un vairāk. Un tad tos mēs centīsim to dziju izadīt dažādos darbos, gan zeķēs, simdos, jakās un sagās un visu. Un tad decembra beigās, kad projekts beigsies, tad mums būs izstāde ar šiem darbiem, kur būs iekšā šie divi dižozoli mūsu lielās bagātības. Nu, viss atkarīgs no tā, kādas krāsas sanāks savēdosies. Esmu domājusi adīt jaku ar Pastendes rakstiem, nu tad, ja sanāks viss krāsas tā, kā varēs labi salikt darbiņā, tad arī taps. Baiba Demberga, Ģirds Grenevicis, Talsu televīzija. Kāda jūsuprāt ir īsta latvijas saimniece? Viņai noteikti piemīt viss, ko jūs nu pat iedomājāties. Bet kura būs šī gada viss īstākā latvijas saimniece, mēs uzzināsim jau pavisam drīz televīzijas raidījumā. Un iespējams viņa šobrīd Talsu novadā savus viesus cienā ar desertu. Raidījuma 5. Sezonā piedalās 7 saimnieces un visplašāk pārstāvēta ir Kurzeme. Viena no viņām ir laidzinieces, zviedru valodas pasniedzēja un lauku turismu uzņēmēja Ieva Krūmiņa. Dunduriņos pie Sasmakas ezera filmēts tika noslēguma raidījums. Vienmēr mēs skatāmies tā, lai sākums un beigas būtu tāds wow. Un bija aizdomas, ka beigām vajadzētu būt wow. Un tāpēc Ieva palika pēdējā. Pēdējā no vienas puses ir labi. Es zinu, kā var darīt un kā nevar darīt. Un, protams, ir grūtāk tāpēc, kad ir aizvien grūtāk pārsteigt ar kaut ko. Un, jā, nācies pāris reizes kaut ko pamainīt ēdienu kartē, varbūt arī scenārijā, jo kaut kas ir līdzīgs ēsts un kaut kas līdzīgs ir darīts. Ieva atzīst, ka uzņemt viesus pēdējai ir arī kā iespēja pateikt paldies pārējām dalībniecēm par visu jauko, ko viņas iepriekšējās reizēs sarūpējušas. Būt nama mātei, kad ciemos nāk īstas latviju saimnieces, ir liels gods, taču reizē arī pamatīga atbildība, jo viņas skatās kritiskāk nekā parastie ciemiņi. Bet kā ir ciemoties pie citām īstām latviju? Vai tas ir tā, nu, citādāk nekā iet arī pie parasta cilvēka ciemos? Protams, ir citādāk. Tu tā kā bišķiņ saspringst, jo pirmkārt tevi filmē, un ēst tad, kad filmē, tas nav vienkārši, kad tu skaties uz rokām, un vai tas salāts nekrīt no mutes ārā, un kā tu tur sagriez, un vai kaut kas neaizskrien kaut kur. Un otrkārt, jā, tu jau eji nedaudz kā vērtētājs. Bet vai citām bija varbūt kaut kāda kolosāla recepta, ko tu tagad pārņemsi savā ģimenē? Jā, es varu pateikt, ka katrai bija kaut kāda tāda recepta, par kuru es vienkārši nespēju beigt fanot. Ieva atzīst, ka nemīl gatavot ilgi un sarežģīti, un vadoties pēc tā, viņa arī izvēlējās, ko celt saviem ciemiņiem galdā. Uzkodas meitenes baudījusi plosta, otro ēdienu glempinga teltī, bet uz desertu padomju laika autobusā viņas ceļoja uz kauliņiem
viņiem pie Igurda Baņķa. Man ļoti patīk, un es domāju, ka Ieva ir viena no visīstākajām Latvijas saimniecēm. Jo? Jo viņai piemīt tas spēks, tā gudrība un tā varēšana, kas ir nepieciešama īstām Latvijas saimniecēm. Viņa arī rūpīgi piestrādāja pie savas ēdienkartes, kā viņai ir izdevies. Es domāju, ka perfekti. Nu, tieši tā apmēram, kā mēs no viņas sagaidījām. Jo viņa ir tāda perfekcionistē ar ļoti labu izdomu un arī tāda plānotāja. Un es domāju, ka viņa dara to, ko viņa zina, un to, ko viņa zina, to viņa var arī izdarīt. Kāda ir raidījuma veidotāja ideja, kāda ir īsta Latvijas saimniece? Tās, kas visas mums ir bijušas šo te piecu sezonu laikā, man liekas, viņas ir arī visas īstas. Nu, nevar jau pateikt, nu, tu esi īsta un tu neesi īsta. Man liekas, ka nu, viņas visas ir īstas. Nu, katra ir pa savam īsta. Nu, viena ir ar to, ka viņi tur pēta kaut kādu Latvijas tur kulinārijas vēsturi un galda klājumus un tam līdzīgas lietas. Cita ir ar to īsti, ka viņi ir lielopu bars, milzīgas, kā es nesaprotu, kā viņi katram atcerās vārdu, tur, kurš tur kā saucās. Nu, cita savukārt ir ar to, ka viņi ir četri bērni un pilna galva ar idejām. Es domāju, ka īsti Latvijas saimniece nav tikai jautājums par ēdienu. Īsti Latvijas saimniece ir gan tā, kas var labus bērnus izaudzināt, kas savu darbu labi prot izdarīt, kas pati prot sevi labi iznest un sabiedrībā parādīt, duri priekš noslaucīt, un tas nav tikai stāsts par ēdienu. Ēdiens ir viena neliela daļa. Dāmas atzīst, ka visu raidījumu filmēšanas laiku viņām bijis burvīgs ēdiens ar lielisku atmosfēru. Pirmais raidījums Latvijas televīzijas ētrā būs jau 27. augustā. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenavits, Talsu televīzija. Nākamajā gadā Vandzenes pamatskola atzīmētu 155. jubileju, bet nu tā liktenīgas būs 2020. gada 31. augusts, kad skola beigs pastāvēt. Bet šovakar ar dziesmām un skaistu kopā būšanu skolas komanda un bijušie audzēkļi no savas skolas atvadās. Muiža mana, muiža, zilgā krēslā vīt, mūriem pāri jūguntīņa zelta zvaigzne spīt. Skaistā muiža ir Vandzenes pērle. Šeit agrāk bija vidusskola, pirms dažiem gadiem tā kļuva par pamatskolu, un nu bija iecere, ka tā pārtaptu par sākuma skolu. Tomēr augusta beigās skola tiks slēgta pavisam. Ja dodoties uz Vandzenes, šķita, ka koncerta laikā dalībniekiem būs asaras acīs, tad izrādījās pretēji. Visapkārt valdīja prieks. Nevajag raudāt, mēs raudāsim citu dienu, bet šodien mums ir svētki. Silts augusta vakars, sirsnīga satikšanās ar kolēģiem un bijušajiem skolas biedriem. Taču dalībnieki atzīst, ka ir skaisti un skumji reizē. Ir ļoti skumji. Jo tik skaista ēka, tik skaistā vietā un tik daudz gadu te pavadīti un te mācījās arī mani vecāki un mani bērni mācījās. Koncertā uzstājās gan tie, kas šajā skolā nemaz nav mācījušies, bet tā viņiem ļoti mīļa, gan arī tuvi un tāli bijušie absolventi. Egija Burnevica bija viena no tām, kas neatteica savai bijušajai skolotājai. Man kaut kā likās, ka tas ir nu, par kaut ko tādu dziļāku. Man vienkārši ir jābūt. Tas ir tā kā par Latviju, tā par to savu skolu. Mūsu dziesma, mūsu skaņa, kas nāca no mums no patiesas sirds, nu, lai viņi tad irmo gaisā vēl kādu mirkli, lai skola nejūtās vientuļa. Ja cilvēks neko nav izdarījis, viņi var par to sodīt? Nu, protams, ka nē. Skolotāji, es neizdarīju nevienu mājas darbu. Nevienu! Nu, muižas teritoriju un ēku pārvalde pārņems savā apsaimniekošanā un tikšot domāts un plānots, kā Vandzenes pērli nākotnē izmantot. Ko tu savai bijušai skolas ēkai novēli, kāda lai ir tās nākotne? Nu, es novēlu, lai tie īstie cilvēki uzzina par šo vietu, kuriem ir idejas, kuriem ir varbūt mazliet biznesīga domāšana, kuri varētu izkustināt šo vietu, nu, lai te tiešām kaut kas rodas, kaut kas oriģināls, kaut kas īpašs. Nākamgad skolē būtu nu, pusapaļa jubileja, vai salidojums būs? Jā,
Saldojums būs noteikti, un jau šodien esmu uzrunāta no bijušiem absolventiem, kuri ir gatavi iesaistīties tāda grandioza saldojuma organizēšanā. Mēs noteikti precizēsim datumu, un saldojums būs. Nekas jau nebeidzas, mēs vienkārši paņemam pauzi. Tā apņēmīgi no savas skolas šobrīd atvadās Vandzene. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevičs, Talsu televīzija. Mēs esam Mundikciemā pie vēsturisko lietu kolekcionāra Aivara Ormaņa. Viņa sētā šobrīd izvietoti tādi senāki spēkarati, bet pavisam drīz šeit iebrauks vairāk nekā 100 motobraucēju. Ja iepriekš Talsos motociklu kolonnas devušās vien cauri pilsētai, tad nu pirmo reizi tieši vietējie motobraucēji noorganizējuši pasākumu, uz kuru ieradušies moto entuziasti teju no visas Latvijas. Pasākuma vaininieki ir motobrālība Vane Mana, kuri šobrīd cītīgi strādā pie tā, lai kļūtu par motoklubu. Tas man bija sapnis kaut kādas gadus atpakaļ par šādu pasākumu. Tagad tas viss tā izvērtās dabiski. Tā kā tā brālība ir radusies, tad mūsu tas skaits un mūsu sadraudzības braucieni ļauj mums iepazīt vēl vairāk cilvēkus. Tāpēc arī atbalsts šī pasākumā ir daudz lielāks no citiem klubiem un cilvēkiem. Un šis ir pirmais Talsu vēsturē šāda veida pasākums. Galvenais mērķis ir popularizēt moto tēmu, ne tikai Talsos, īstenībā arī Latvijā, jo šeit viss tiek darīts koordinēti, tāpat tās ar ceļu satiksmi, ar visu drošību, visu, lai cilvēki vairāk skatās pozitīvāk uz motocikliem nekā agrāk. Jo citiem uzskats ir, ka motociklisti ir bandīti, huligāni, trokšņotāji, nekārtību cēlāji. Tas ir aplami, dēļ pāris indivīdiem mēs nesauksim visus vienādi. Kā pastāstā Oskars Pīlāks, motobraucē lielākoties esot ģimenes cilvēki, un arī brālība Vane Mana balstās uz ģimeniskām vērtībām. Ne tikai organizētos pasākumos, bet arī ikdienas izbraucienos brālība un klubu motociklisti stingri ievēro visus noteikumus, jo ir iestājušies par drošu braukšanu. Izbraukt caur centru nav vienkārši. Tie ir lieli luksofori, soda priedumums talsniekiem visi labi zinām, ka braucot ar automašīnu mums viņi nav pārredzami. Šī gadījumā ir tā, kad policija racionāli piegāja pie problēmas savā ziņā, atrisināja un esam visi veiksmīgi. Jo mūsu galvenais mērķis ir veiksmīgi izbraukt bez starpgadījumiem, bez kļūdām, bez nekādām ķibelēm. Mums ir ātrumi, mums ir ierobežoti tā, ka lai visi mēs tiekam līdzi, mēs pieņemam braucienā visus moto entuziastus, vai viņiem tur ir jauns vai vecs motociklus, mēs uz to neskatāmies, mēs skatāmies uz to, ka moto mīlestība, ja viņam sirdi ir, viņš laipni gaidīts. Un šiem braucējiem moto mīlestība pat tiešām ir sirdī, jo viņi saka, ka šis nav tikai tāds brīvā laika pavadīšanas veids vai hobijs, bet gan dzīves veids. Tu brauc ar moci, tu pa visu aizmirst, visas kreņķus, visas kaitas, nevajag slimības, nekā nav kā uzkāp uz moci, tā tu esi vesels un brauc savā nodabā, savā eiforijā. Pat nav mērķis vajadzīgs, vienkārši braukt. Man patīk lieli močus, man nepatīk ātri skriet, man patīk liels ērts, es varu tālus gabals ar viņu nobraukt. Es vairāk kā pusi Eiropu izbraukājos ar viņu tā kā apdīvu. Sieva ērta aizmugurē ir, nav sarausies. Forši tas, man patīk ērta, kā klubkrēslā vakarā gandrīz. Kā sakara ar beju sirdī, tā varētu teikt. Ja? Jo braucot vējiņš svilpo ar motociklu ir pavisam cits izjūtas nekā braucot ar automašīnu. Jūti dabu, jūti smaržas, iegūstam jaunus draugus, ja? Apceļojam Latviju praktiski. Visi esmu izbraukājis Vidzemi, Kurzemi, Latgali, dažādas pasākumas, iespēja robežās, protams. Ja? Motocikls ir kā otra automašīna, pucēts, lūlots, pat vairāk reizēm kā automašīna. Dienas pirmajā daļā motociklisti apbraukāja novadā nozīmīgas vietas, bet vakarā tikās ar vietējiem iedzīvotājiem, kuri varēja ne tikai vērot dažādas aktivitātes, bet arī uzzināt visu par un ap pasākuma dalībniekiem un viņu motocikliem. Baiva Denberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.